Ja visu gadu cītīgi strādāts un maksāti visi nodokļi, tad darbiniekam pienākas atvaļinājums 4 kalendārās nedēļas. Atpūties darbinieks ir laimīgs darbinieks, un tas mūsu ieteikums noteikti ir iespēja robežās jau saplānot iespējams visam gadam atvaļinājumus priekš, lai tad gan darbinieka vēlmes var tik ņemts vērā, un darba devējs arī spēj saorganizēt to laiku, kad kurš ir, kurš nav. Likums paredz, ka darba devējam pēc iespējas ir jāņem vērā darbinieka vēlmes, kurā brīdī atvaļinājums tiks ņemts. Tas nenozīmē, ka darbinieku vēlmes ir vienmēr obligāti saistošas darba devējam, bet viņam būs jāspēj izskaidrot, kāpēc šīs darbinieku vēlmes objektīvi nav iespējams ņemt vērā. Un, protams, ir jānodrošina arī līdztiesība darbinieku starpā. Ja vienam vēlmes ņem vērā, nu tad jautājums, kāpēc otram neņemt vērā. Ir arī darbinieku kategorija, kuriem atvaļinājumu piešķiršanai ir īpaši, jeb tāda prioritārāka nosacījuma. Kā piemēram, ja pats darbinieks ir jaunāks par 18 gadiem, ja darbiniekam ir bērns līdz 3 gadu vecumam vai bērns ar invaliditāti līdz 18 gadu vecumam, tad viņiem ir tiesības prasīt, lai darba devējs piešķir atvaļinājumu vasarā vai jebkurā laikā, kad šie darbinieki pieprasa. Atvaļinājuma 4 nedēļas ir iespējams sadalīt vairākās daļās. Tas, kas ir jāņem vērā, ka viena atvaļinājuma daļa nedrīkstēs būt īsāka par 2 kalendāru nedēļām. Tas nozīmē, ka 2 nedēļām pēc kārtas ir obligāti jābūt, savukārt atlikušās 2 nedēļas var dalīt. Var dalīt gan pa nedēļām, var dalīt arī pa dienām. Samaksa par atvaļinājumu darbiniekam tiek rēķināta ņemot vērā iepriekš saņemto atalgojumu. Jo darbiniekam par atvaļinājumu laiku tiek maksāta vidējā izpēļņa. Tātad vispirms aprēķina vidējo izpēļņu un reizina ar tām darba dienām, kuras iekrīt darbiniekam atvaļinājuma laikā. Un šeit var būt dažādas izdevīgākas un mazāk izdevīgākas situācijas darbiniekiem atkarībā no tā, kurā brīdī viņš šo atvaļinājumu ņem. Jo vidējo izpēļņu rēķina par pēdējiem 6 kalendāra mēnešiem. Piemēram, ja būs kāds periods, kurā darbiniekam būs piemaksas lielākas vai prēmijas kādas izmaksātas, nu tad tas vidējā izpēļņā arī tiek rēķināts. Nu un tad var būt situācijas, ka darbinieki sāk jau gudri rēķināt, kuros datumos viņiem būtu izdevīgāk ņemt šīs atvaļinājuma dienas. Ja atvaļinājuma laikā saslims, tad atvaļinājums tiek pārcelts uz vēlāku laiku vai pagarināts esošais. Par iespējamo risinājumu darbiniekam ir jāvienojas ar darba devēju. Savukārt, ja darba tiesiskās attiecības tiek izbeigtas, neizmantotās atvaļinājuma dienas nekur nepazūd, pat tad, ja tās iekrājušās vairāku gadu garumā. Izbeidzot darba attiecības, darba devējam būs jāizmaksā pilnīgi visi neizmantotie atvaļinājumi. Uldis Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas Televīzija.